Sijā Exobalt ir viens no pamatuzņēmumiem Latvijas tirgū, kuru darbība ir saistīta ar visu veidu sendviču tipu paneļu tirdzniecību un montāžu. Sendviču paneļi ir vieglas lielizmēra ierobežojušās trīskārtīgās celtniecības konstrukcijas. Sendviču paneļiem piemīt lieliska siltumizolācija un skaņas izolācija, kā arī tik svarīgas īpašības, kā uguns izturība un aizsardzība no ārējo apstākļu iedarbības, ilgadīgums, estētiskums, kas ļauto izmantošanu gan industriālās, gan privātceltnēs. Lai gan bija smags krīzes periods, uzņēmums Exobalt tomēr spēja saglabāt iepriekšējos attīstības rādītājus un strauji virzīties uz priekšu. Tā 2009. Gadā tika pieņemts lēmums par piedāvātās produkcijas asortimentu paplašināšanu un skārdu izstrādājumu ražošanas līnijas iegādi. Tas deva iespēju Exobalt sākt skārdu izstrādājumu pašražošanu un ļāva piedāvāt mūsu klientiem pilnu skārdu papildu elementu asortimentu, kurš ir nepieciešams katra sendviču paneļa objekta uzcelšanai. 2010. Gadā tika atvērta mūsu pārstāvniecība arī Latgalē, Daugavpilī, kas strādā ar tirdzniecības marku metalcentrs.lv un spriežot pēc rezultātiem ļoti iepatikās mūsu Latgales klientiem. Filiāles adrese ir Sigūdas iela 6E, Daugavpils vai www.metalcentrs.lv. Vēl viens no uzņēmuma jaunumiem ir nozīmīgs solis tas, ka Exobalt ir kļuvusi par pilnvarotu poļu rūpnīcas Paneltech, vienu no modernākajiem sendviču tipu paneļu ražotājiem Eiropā, pārstāvi Latvijā. Līdz ar Eiropas rūpnīcas produkciju mēs piedāvājam plašu klāstu pašražoto metālu izstrādājumu. Starp tiem ir ūdens noteks sistēmas, skārdi izstrādājumu, konstruktīvie profili, visu veidu skrūves. Sīkāka informācija par mūsu uzņēmumu un piedāvātajiem produktiem un pakalpojumiem jūs atradīsiet mūsu mājaslapās www.exobalt.lv un www.metalcentrs.lv vai pa tāluņiem Rīgā 677-90826 vai Daugavpilī 654-55969, kā arī zvanot pa mobilo tālruni 266-65747. Dārgie draugi, aicinam uz sadarbību! Esat vienmēr lepni gaidīti uzņēmumā Exobalt.